Re, viss ēters ir te! Ja nav vakcinējies un nav COVID-19 certifikāta, tad vispirms atstādināt no darba pienākumu veikšanas, tad atlaist. Šādas tiesības turpmāk būs darba devējiem, tā lēma Saeima pieņemot likuma grozījumus. Par diskusijām Saeimā un ko parādz likuma grozījumi, Madara Līcīte. Gadījumā, ja darba devējs ir informējis darbinieku, ka darba pienākumu veikšanai nepieciešams vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts, darbiniekam būs pienākums uzsākt vakcināciju ne vēlākā 10 dienu laikā. Likuma izmaiņas paredz atļaut darba devējiem atstādināt darbinieku vai noteikt dīkstāvi, neizmaksājot darba samaksu. Bet ja vakcinācija netiks veikta vismaz 3 mēnešu laikā pēc darbinieka atstādināšanas, viņu būs tiesības arī atlaist. Opozīcija pārmet, ka ar likuma grozījumiem tiek sagrauta tiesiskā paļāvība uz darba likuma principiem, pie kuriem līdz šim pieturas darba devēji un ņēmēji. Tā ir tiešām rūpīgi iejaukšanās darba tiesiskajās attiecībās, un šajā sadaļā būs pateikts tas, ka darbinieks, kuram šis certifikāts nav vispār derīgs darbam. Ministru kabinets būs tiesīgs noteikt, ka ārstu konsīlija lēmumu veselības risku dēļ darbinieks varēs nevakcinēties. Koalīcijas deputāti skaidro, ka jābūt objektīvam iemeslam, kāpēc darbinieks nevēlas vakcinēties. Runājot par diskrimināciju, ir vairāk kā skaidrs, ka šobrīd tiek diskriminēti vakcinētie cilvēki, kuri šobrīd dēļ nevakcinētajiem, kuri aizņem šodien slimnīcu jaudas un noslodzes, nespēja tikt pie citiem veselības pakalpojumiem. Pret COVID-19 nevakcinētam darbiniekam atlaišanas gadījumā tiks izmaksāta kompensācija viena mēneša algas apmērā. Jaunais regulējums arī paredz liegumu darba devējiem uzteikt darba attiecības ar grūtnieci, kā arī sievietu pēcdzemdību periodā līdz bērna viena gada vecumam, pat ja šie darbinieki nav vakcinējušies. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.